Sveiciens visiem, un es tad īsti pastāstīšu par pašu projektu ģimeņa dzīvespēka stiprināšana un to, kā tikām līdz iecerē par šādu projektu. Daļa no jums jau zina, ka biedrība Resiliences centrs šim ir īstenojis dažādus projektus un programmas pusaudžiem, tad bērniem, pusaudžiem un jauniešiem. Apjomīgākā programma un droši vien arī zināmākā ir pusaudžu saskarsmes veicināšanas programma Dari, un aizvien populārāks mums kļūst iela jaunatnes darbs. Bet tā nu ir, ka visām programmām, visiem projektiem ir sākums un ir beigas, taču ģimene paliek tā vieta, kur šie pusaudži vienmēr var atgriezties. Un, protams, ka mums gribētu šīs ģimenes redzēt kā bagātas ar dažādiem resursiem, kā tad palīdzēt saviem pusaudžiem. Un tāpēc savā darbībā arī aizvien vairāk cenšamies iesaistīt mūsu pusaudžu vecākus. Bet, nu, aizvien vairāk mums iesaistot, protams, arī rodās aizvien vairāk pārdomas un novērojumi, un tad tā īsi ieskicēšu tikai divus no tādiem virzieniem. Viens ir traumatiskā pieredze, teiksim, redzot šo pāridarījumu, ja bērnu traumatisko pieredzi ģimenē bieži vien automātiskā reakcija ir nosodīt šos vecākus, bet laikam neticēšu, ka arī šie vecāki tāda vienkārši piedzima, nu, jau ar vēlmi, ka savā dzīves laikā darīšu visu iespējamo, lai darītu pār saviem bērniem. Tā noteikti nav, visticamāk, tas ir prasmi trūkums, zināšanu trūkums, tas, ka pašiem vecākiem trūks prasmes, un bieži vien tās problēmas arī tik samilzušas, ka alkoholu vai citu vielu lietošana, tas vienīgais veids, kā tad izdzīvot šiem vecākiem. Tad neļaunprātība, bet ierobežotas iespējas ieraudzīt citus veidus, kā ģimene varētu dzīvot. Otrs tāds pārdomu virziens ir novērojums par izaicinājumu būt pietiekami labai ģimenei mūsdienās, jo par bērnu pusaudžu grūtībām un viņu problēmām visvieglāk ir vainot vecākus. Un tad ir tā frāze, viss nāk no ģimenes, arī teikt, ka pietiekami bieži dzirdēts. Un vecākiem nemaz nav tik viegli izlēpot starp pārāprūpi un pamešanu novārtā, starp pārāk striktiem noteikumiem un atkal noteikumu neesamību. Un pat arī tāda pietiekami saprātīga un laba lieta, kā ļaušana pusaudzim kļūdīties, pašam uzņemties atbildību par kļūdām, mācīties no tām, nu, bieži vien var atkal rezultātā būt kā nosodījums vecākiem, kur nav bijuši pietiekami atbildīgi. Nu, tad nav iemācījuši to, nav sekojuši līdzi tam. Tā kā labo nodomu rezultāts atkal ir nosodījums. Un tas arī mūsu virzījis ir tajā uz to, kad ir nepieciešams palīdzēt ģimenēm ieraudzīt viņu stiprās puses un arī piedāvāt aktivitātes, nu, konkrētas aktivitātes, kur stiprināt tos iekšējus resursus, kas nu katrā ģimenē ir, un, protams, ka viņi ir atšķirīgi. Un tāda pavisam konkrēta ideja bija šis projekta pieteikums. Tas cēliņš gan ir gana vienkārši, tad redzējām izsludināto projektu pieteikumu un arī sagatavojām Sabiedrības integrācijas fondam, tad projektu programmai ģimenē draudzīgas vidas veidošana šo pieteikumu un saņemot apstiprinājumu, mums arī bija iespējas īstenot visas plānotās aktivitātes. Un ko tad projektu laikā darījām? Galvenās aktivitātes bija divas nometnes bērniem un pusaudžiem, divas ģimenes dienas un sociālā akcija, kuras laikā centāmies iegūt priekšstatu par spēku punktiem dažādās ģimenēs. Un infografikas ar tādiem spilgtākiem citātiem tika publicētas mājaslapā un mūsu Facebook profilā. Un joprojām ir redzamas šīs infografikas, viņas var apstīties un arī šodienas konferences laikā tāda kopsavilkums būs dzirdams. Ģimenes dienā atkal vecāk kopā ar saviem bērniem un jauniešiem, kas pirms tam bija piedalījušies nometnē, tad kopīgi izgāja dzīvespēka trasi, kas deva iespēju tā kopīgi piedzīvot tādu savstarpēju atbalstu, sadarbību, reizēm arī tikšana galā ar konfliktiem, tā kā pietiekami tāds piedzīvojums tas mums bija.
mērtiecīgi projektā mēs iekļāvām dažādas ģimenes, dažādus modeļus, tā skaitā audžu ģimenes, etnisko minoritāšu ģimenes un arī ģimenes, kurās aug bērni ar funkcionāliem traucējumiem. Un par cik informācija bija publiski pieejama, faktiski varēja pieteikties jebkurš interesents. Protams, priekšroku dodot tām ģimenēm, kuras līdz šim nav piedalījušās līdzīgās aktivitātes. Un projekts tika īstenots no māja līdz septembrim, tad pēc pāris dienām viņš arī beidzās, un loģiski šodien ir tāda noslēguma konference. Kopumā projektā ir piedalījušies 40 bērnu jaunieši, 20 vecāki, un līdzīgi kā citos biedrības projektos arī šajā aktīvi tika iesaistīti brīvprātīgie, tie ir mūsu paši jaunieši, kas šobrīd jau ir gatavi palīdzēt citiem, dot citiem, un arī jau ar vēlmi apgūt jaunas prasmes, kad kopā 11 brīvprātīgie darbinieki mums tika iesaistīti šajā projektā. Un tad salīdzinoši īsts projekts, arī aktivitāšu ziņā, nu, nav viņš tāds milzīgi bagātīgs, bet noteikti īstajā laikā viņu īstenojām, lai nostiprinātu pārliecību, ka šī te ģimeņu dzīvespēka stiprināšana ir virziens, kuru arī tad turpmāk mēs attīstīsim, bet tas jau būs ar laiku. Jā, tas tāds īs ieskats par šo projektu. Paldies! Es atbildu arī par sociālo tīklu satura veidošanu, tad es biju tā, kas veidoja šīs te infografikas kopā ar Diniju visu informāciju apkopojām, izlasījām šos te mūsuprāt interesantākos citātiņus un to visu apkopojām infografikās, ko tad publicēt mūsu mājaslapā, Rezilienses centra mājaslapā, sociālajos tīklos. Un ar kurām, protams, arī dalījāmies ar draugiem, lai viss šis projekta informācija tiktu nodot arī tālāk, ko tad mēs tur ieguvām. Nu, tad, meitenes, varbūt jūs varat mums aptuveni izstāstīt, kādi bija tie jautājumi, kādas jūs sagatavojāt un uzdevāt ģimenēm? Nu, tā bija jautājumi ļoti dažādi. Mēs sākām tā kā ar tieši parastajiem jautājumiem. Par dažādām statistikām, un, nu, piemēram, tā kā, cik ģimenei cilvēku, kāda ir šī ģimene, piemēram, ģimene ar bērniem, ģimene bez bērniem un tā tālāk, tad, protams, cik ģimene ir bērnu, kā arī nekām atbildēt ģimenēm par dažādus jautājumus, novērtēt, vai ģimene valda, piemēram, kāda veida attiecības, vai tuvas un mīlošas, vai ģimene pavada kopā laiku un citus jautājumus, kā arī lielākoties no atvērti jautājumiem, kur mēs jautājām jautājumus par ģimenes stiprajām pusēm, kā arī par ģimenes, tā kā ģimenē svarīgākajām lietām un ģimenes vērtībām, kā tik galā sarežģījumiem un problēmām savā ģimenē. Un arī, kad ir brīži, kad ģimenes jūtas spēcīgas, un ja ir kāda brīža, kad nejūtas spēcīgas, kā viņi to ir atrisinājuši, un arī jautājums par to, kas veido stipru ģimeni, un kā paprasījām arī, lai viņi raksturotu savas stiprās puses, un jā, apmēram šādi bija tie jautājumi. Jā. Un, protams, mēs likām kā arī pievienot kādu foto, protams, lai parādītu, kas viņam ģimenē liek justies stipriem. Jā, tas arī. Halo, halo. Viens, esam dzirdami atkal. Tagad dzird. Jā. Meitenes, kā jūs pašas jūtaties pēc šī pabeigtā pētījuma, un kāds būtu tāds tā kā jūsu skatījums pēc tā, ko jūs redzējāt, kā jums šķiet, vai Latvijas ģimenes ir spēcīgs, un kas ir tas jūsu? Būtībā labs darbiņš, kas padarīts, gribētu teikt, ieguvām tiešām ļoti interviju no ģimenēm. Varētu teikt, mēs iekļuvām šajā ģimenēs tā dziļāk iekšā, jo arī tuvas draudzenes, lai viņas palīdz un piedalās šajā aptaujā pastāstīt sevi. Un tad bija ļoti interesanti skatīties šīs atbildes,
Jo tie bija, ko nu, tu pie draudzenes, pie tējas, tas es varbūt nepārrunā, kas tad tavā ģimenē ir tas spēc. Un bija ļoti interesanti uzzināt jā, arī par tuviem cilvēkiem no šīs aptaujas. Tā kā tas ieguvums bija ļoti lasot, bija lietas, kas pašām palika sirsniņā. Un par to spēcīgumu būtībā ļoti daudz ģimenes ir spēcīgas no mūsu aptaujātiem. Dažas gan vēl ir tādā kā spēcināšanas ceļā uz to saukli esam spēcīga ģimene, bet viss ir procesādajām lietām, kas spēcina. Jā, es absolūti varu piekrist Sintijai, ka bija ļoti interesanti veidot šo aptauju un ļoti interesanti bija tikai apkopot šīs atbildes un skatīties, kas tieši veido šīs stiprās ģimenes. Un daudzas atbildes, kas bija ļoti aizkustinošas un daudzas atbildes, kas lika man pašai tā kā pārdomāt to, kas ir ģimene un kas veido stipru ģimeni. Un tā kā tas bija tāds diezgan vērtīgs process. Tā kā jā, nu, man gribētos aicināt, tad 1-1-1-2-3 dzīvi tagad. Man gribētos aicināt teikt, laikam visiem kopā lielu paldies meitenēm par ieguldīto darbu. Materiālu, jā, kā jau meitenes arī ginēja, var aplūkot resiliencecentrs.lv un arī mūsu Instagramā, ļoti smukiņš ir izvietots, varam pasakot līdzi. Varbūt visu kopīgi varam uztaisīt mazos aplausiņus meitenēm, zinu, ka Zoom aplikācijā un reakšanas, un tad jūs varat uzspiest aplausiņus, tad būs pats pirmais tur augšpusītē, varat iedot aplausus Jā, nu lūk, paldies arī no manas puses meitenes, ļoti interesanti, es tā iedziļinājos šajā, tāda interesanta jauna pieredze manām ausīm, tā kā aplausi arī no manas puses, paldies, un nu, iesim tālāk. Jā, virzīsimies tālāk uz priekšu, mums laiks ir nepielūdzams, tā teikt, jā, tāpat kā skaņa šī vakarā. Nu, labi, tā tad nākamā tēma – dzīvespēks ģimenē, ģimenes vajadzības dzīvespēka veicinošie faktori, palīdzošā speciālista uzdevumi ģimeņu atbalstam. Dzīvespēka pētījumi, droša attiecība loma dzīvespēka veicināšanai ģimenē, palīdzošā speciālista uzdevumi un metodes. Dodu vārdu Aiga Romāne Meijere. Lūdzu. Ja. Sveiciens vēlreiz. Tad nu šinī sadaļā es vairāk pastāstīšu par resilienci pieeju, kā mēs viņu saprotam, kā mēs viņu pielietojam un mazlietiņu arī pieskāršos metodēm. Es pieņemu, ka daļa no klātesošiem gribētu saņemt tādu skaidru instrukciju, tieši ko tad darīt, lai stiprinātu ģimenes, bet tas nebūs tik vienkārši, jo jau iepriekš dzirdējāt, ka ģimenes ir dažādas un šobrīd to dažādību aptvērt ir diezgan liels izaicinājums. Mums tur arī tādas universālas instrukcijas, kas darētu visām ģimenēm, nu, ir ļoti grūti definēt, nu, kas vienā gadījumā palīdzēs, citā gadījumā situācija tikai pasliktinās. Nu, jo katra ģimene tomēr iet šo savu attīstības ceļu. Viens no piemēriem ir pozitīvie pastiprinājumi, kas paši par sevi ir apsveicama lieta, bet tajās ģimenēs, kur raksturīgi izvairīšanās no konfliktiem, problēmu noklusēšana, tad pozitīvo pastiprinājumu izdzirdēšana vēl vairāk var nostiprināt tad kopēju problēmu ignorēšanu. Tas, ko tomēr varu šajā prezentācijā dot un arī centīšos ir izskaidrot terminu resiliencem, kur mēs izmantojam gan biedrības nosaukumā, gan projekta nosaukumā, gan arī šajā konferencē ar latviskojumu dzīves spēks, bet tas tulkojums varētu būt arī citāds. Un kā, nu, kāpēc tā ir sanācis, mēģināšu skaidrot, bet pāriešu uz prezentāciju. Tā. Jā, nu, uzreiz uz šeien, pareiz arī ir. Jā, nu, bieži mums jautā, ko tad vārds resiliens nozīmē, un kā redzat, mēģinājumi tulkot šo vārdu ir bijuši dažādi, un rodās aizvien jaunas variācijas. Tad dzīves spēks, izturēt spēju, dzīvot spēju, drošuma spēju, sociālā elastība, pielāgošanās, noturība, izturība, atkopšanās pēc negatīviem notikumiem, un tā varētu arī vēl turpināt. Tad, ja jūs latviski kādu no šiem terminiem dzirdat, tad ļoti iespējams, ka pēc būtības ir bijusi runa par šo pašu resilienci. Tad, ja jums likās, ka tas ir tāds svešvārds, par kuru nav nejausmas, ko tas nozīmē, nu,
Iespējams, ka zinat gan, dzirdējuši esat un lasījuši esat. Bet kādēļ nevar tā vienkārši izvēlēties vienu terminu? Visiem būtu skaidrība, kas tas ir, un miers. Tas lielā mērā ir tādēļ, ka neviens no šiem variantiem nenosedz jēdzienu būtību pilnībā. Nu, tikai kādu daļu. Vēl pāris slaidus priekš centīšos izskaidrot, kas tad pēc būtības ir resilience. Iespējams, tas būs vieglāk saprast, kādēļ nav tik vienkārši atrast visīstāko latviskojumu. Biedrībā mēs lietojam dzīvesspēks, kas tik tiešām psiholoģijas nozerē ir diezgan labi iegājies un nostiprinājies tulkojums, bet ja skatā vairākas nozeres kopumā, tad tomēr nākās secināt, ka jēdziens tiek no tā oriģinālā varianta mazliet sašaurināts, jo jāsaka dzīvesspēks, tad uzreiz rodās asociācijas ar iekšējiem resursiem, spējām vai prasmēm. Lai gan būtība ir arī plašāka. Faktiski nezinu citu piemēru, kur būtu bijusi tik liela vēlme terminu latviskot, bet arī tik neveiksmīgi tiem mēģinājumi. Tāpēc laikā var teikt, ka visi šie te latviskie tulkojumi, kas ir prezentācijā uzskaitīti, viņi ļoti labi viens otru papildina un kā kopums, tik tiešām tā ir resiliense. Jā, arī cerot, ka palīdzēs, te būs tāds, iespējami īsākais ieskats vēsturē, kā šis termins ir attīstījies un sākotnēji tās bija inženieru zinātnes. Un kā raksturojoši piemērs var izmantot gan kaučuku bumbiņas, gan elastīgās gumijas, kad gumija padodas spiedienam un pēc tam atgriežas iepriekšējā stāvoklī. Tad aizvien plašāk termiņu sāk izmantot ekoloģijā un vides jomā, un arī googlējot vārdu resiliense. Ieraudzīsiet ļoti daudz dažādus dabas attēlojumus, augus vai vesels sugas, kas izdzīvo absolūti nepiemērotos apstākļos. Termina attiecina arī uz dabas spēju atjaunoties. Piemēram, pēc vasaras karstuma un sausuma dabā iestājās tāds līdzsvarojošs lietus periods. Tad termins ir pārņemts arī psiholoģijā. Es minēju tikai vienu no pētniekiem, Norman Garmazi. Viņš bija viens no pirmajiem resilientes pētniekiem. Un viņš sāka analizēt, skatīt, pētīt, kas tad piemīt tiem bērniem, kuri attīstās pārsteidzoši veiksmīgi, neskatoties uz tādiem būtiskiem riska faktoriem. Piemēram, vecāku psihiskās saslimšanas, jo viņš koncentrējās tieši uz tām ģimenēm, kur kādam no vecākiem bija šizofrēnija. Bet ir arī citi pētnieki, kas ir skatījuši nabadzību ģimenes, kur alkohola atkarības un vai arī kas piedzīvo sakūtas krīzes. Protams, šajos pētījumos veiksmes formula netika iedota, bet svarīgākais, ko šie pētījumi iedeva, mums ir tāds cerīgs skatījums uz cilvēkiem. Jo, ja līdz tam ierastā tradīcija bija meklēt problēmas, to, kas nesanāk, un tad atrast arī veidu, kā to atrisināt, tad šī pieeja vairāk fokusējās uz to, kas sanāk, neskatoties uz grūtībām. No psiholoģijas termina ir pārņēmis arī sociālais darbs, bet vairāk skatot vidi, situāciju, kontekstu, tad apkārt esošos resursus, nevis tikai iekšējos. Un tad, ja tā salīdzina, tad psiholoģija vairāk skatīs uz iekšējiem procesiem, kā mēs tiekam galā ar grūtībām, bet sociālais darbs papildus arī skata apkārtējo vidi. Un, manuprāt, ir jau ideāli, ja saliek šo te uz iekšu vērsto dziļumu arī ar plašumu. Tas tāds ideāls redzējums. Arī protams, ir vairāk autori, kas dažādi ir mēģinājuši definēt resilience, bet šī ir tādā viena no zināmākajām, un droši arī vispār pieņemtā definīcija. Tad noklusēt, jo viņu šādā prezentācijā laikam nevar, tad tas ir veiksmīgs adaptācijas process pēc pārdzīvotiem nelaimes gadījumiem, traumām, traģēdijām, draudiem un citiem nozīmīgiem riska faktoriem. Tad spēja liekties, bet nesalūst, spēja atgriezties iekšējā stāvoklī vai pat piedzīvot izaugsmi pēc negatīviem notikumiem. Manuprāt, tā pietiekami korekts, skaidri saprotams skaidrojums,
Un tieši attiecināms uz mūsu redzeslokā esošiem pusaudžiem un viņu ģimenēm. Nu, tad tiem cilvēkiem, kurus mūsu biedrības darbinieki sastopa ikdienā. Un arī secīgi var nonākt pie nosacījumiem, jo tā arī gluži nav, ka pieeja pilnīgi, jebkurā situācijā būtu izmantojama. Un tad pirmais nosacījums ir, ka var novērot pietiekami veiksmīgu adaptēšanos, funkcionēšanu vai pozitīvu transformāciju. Un otrs ir, ka klātesoši ir būtiski riska faktori. Bet tad arī parādās šie te diskusija jautājumi, un labi, ka tādi ir. Nu, viens no tādiem ir, pēc kādiem kritērijiem noteikti, kas ir pietiekami labs. Pietiekami labs dažādās kultūrās var atšķirties, arī dažādās dzīves situācijās tas var atšķirties. Pat arī eksperti un profesionāli redzējums par to, kas ir pietiekami labs, var atšķirties no paša cilvēka, kurš atrodas savā konkrētajā dzīves situācijā. Un tad nu, parādās tā vajadzība vienoties, jeb kopīgi saprast, kas tad ir šis te pietiekami labs. Tad neideāli, neizcili, bet pietiekami. Līdzīgi ir ar riska faktoriem. Nu, kas nu katram cilvēkam vai kas nu katrai ģimenei būs šie riska faktori? Un arī viens no tādiem minētiem piemēriem ir šī trauku lupata, nu, kur viens cilvēks ir vienreiz mūžā sajūtis trauku lupatu sitienu, bet tā ir bijusi ļoti traumatiska pieredze un visu dzīves laikā to nevar aizmirst. Tas ir bijis pazemojums, kuram nevar tikt pāri. Un tik tiešām pazemojošā situācija ir bijusi, bet tad ir blakus cits cilvēks, kuram tā ir bijusi ikdiena bērnībā, bet dzīves laikā ir bijuši citi notikumi, citas lietas, un tai lupatai netiek piešķirt tik liela nozīme. Tad sanāk, ka izšķirt to, vai tas ir būtisks riska faktors vai nē, nu, bieži vien var tikai pats cilvēks, kuru tas skar, kā tas viņu ir ietekmējis. Līdzīgi būs arī ar Covid situāciju. Nu, kādam piedzīvotie ierobežojumi būs būtisks riska faktors, kādam ietekmē minimāla, nu, jo cilvēkiem ir sarežģītāk, jo pētot kaučuku bumbiņas un dabas katastrofas, skaitējums, jeb negatīvā ietekme ir acīm redzama, bet cilvēkiem, diemžēl, no malas to noteikti ir sarežģītāk. Jā, tad viens no mēģinājumiem tā schematiski attēlot resilienci, un tad vidū, tad pirmais ir šī līnija, kas ir laika nogrieznis, mūsu dzīve, ilgāks periods vai garāks periods. Tad pirmie parādās riska faktori to ietekme. Piemēri ir minēt daži, bet viņi varētu tikt papildināti. Atkarīgs ar kuru mērķa grupu strādājam vai arī ir atkarīgs no konkrētā cilvēka, kurš mums ir prātā. Un, ja ir riska faktori, tad sāk pretdarboties arī aizsargājošie faktori. Un par šiem tad resilienta pētniekiem arī ir vislielākā interese. Nu, kas tie ir, kā tos attīstīt? Un tad tālāk pa būtiņu redzam sekas, nu, kas lielās grupās sadalot var būt trīs grupas. Un pa vidu ir šī pielāgošanās, kad dzīve atgriežās iepriekšējās sliedēs. Uz augšu tās ir pozitīvas pārmaiņas, kad jā, ir bijusi kāda krīzes situācija, bet tas ir kaut ko jaunu iemācījis, licis pieņemt vērtīgus lēmumus, tad krīze ir nākusi par labu un var lietot šo labo vārdu pozitīvas transformācijas, bet pēdējais ir variants, kad cilvēks vai vesela ģimene tomēr netiek galā ar grūtībām. Un te var būt vecāku šķiršanās, bērnu izņemšana no ģimenes, nonākšana uz ielas, arī pašnāvības mēģinājumi. Tad, nu, pietiekam dramatiskas situācijas, no kurām dažos gadījumos ir iespējama atkopšanās, bet dažos gadījumos tomēr ne. Protams, te tikai pats taisnis nogrieznis, bet dzīve ir gara un tā līnija dzīves laikā var visādas līkločus beigt. Bet, nu, tādam ieskatam ceru, ka šis noder. Un no šī paša attēla arī var tikt pie pirmās
varbūt kādam labi zināmās un gana vienkāršās metodas dzīves līnija. Te arī var būt vienkāršākā iespējamā darba lapa ar vienu līniju, ar vienu bultu, kas parāda kādu laika periodu, nu vai arī visu dzīvi, arī instrukcija pietiekam vienkārši. Uz šīs līnijas mēs varam salikt laika nogriežņus, stundas tās varbūt, nezinu, dienas, nedēļas, mēnešas, atkarīgs, cik ilgu periodu tad skata. Un virsā līnijas uz augšu atzīmē pozitīvos notikumus, zem līnijas atkal uz pretēji negatīvie notikumi. Un likums sakrīt tāda, ka jo pozitīvāks notikums, jo augstāk viņu šajā lapā atzīmē un pretēji, jo negatīvāks, jo zemāk. Un tad viņu smuki var savienot ar līniju. Mums atkarībā no tā, cik jums ir laiks, kāda ir mērķa grupā, un vispār kāds personības tips, protams, šo uzdevumu var papildināt ar simboliem, zīmējumiem, nu, līdzīgi kā augšā. Viens no piemēriem ir parādīts, kā tas varētu būt ar papildu zīmējumiem papildināts. Bet kas ir svarīgākais, no tā ir sarums tēma. Nu, tad kas jums palīdzēja virzīties augšup pēc lejupslīdes vai krīzes situācijām? Teiksim, nofokusēt sarunu uz tiem līnijas posmiem, kas ved augšup. Un sākotnē tas var šķist ļoti vienkārši, nu, kur tur problēma šo izdarīt. Bet tas ir tiešām ir tikai līdz tam brīdim, kamēr sāk šo līniju pildīt, jo izrādās, ka par problēmu situācijām ir vieglāk runāt un cilvēki ir daudz gatavāki, jo īpaši, ja viņi pirms tam jau ir vairāk speciālistus apmeklējuši, tad tas problēmas stāsts jau ir vairāk kārt izstāstīts un arī ne tikai citiem, bet bieži vien arī sev. Nu, gandrīz katru vakaru pirms aizmigšanas vēlreiz izstāst to negatīvo notikumu. Grūtāk ir domāt, runāt par augšupēju. Nu, šo līniju var izmantot gan darbā ar konkrētu cilvēku, bet tikpat labi var ar lielākām grupām, ar organizācijām, var arī ar ģimenēm, un tad skatīt, kā katru konkrēto cilvēku viens un tas pats notikums ir ietekmējis. Nu, piemēram, ģimene piedzīvo vecāku šķiršanos, un ir ļoti iespējams, ka katrs ģimenes loceklis to notikumu pilnīgi citā vietā novietos. Nu, kādam tas ir pozitīvs notikums, jo ir mazinājušies konflikti, ir sakārtotāka ikdiena, bet kādam no ģimenes locekļiem tas ir pietiekam traumatisks notikums, jo ir zaudēts pietiekam svarīgs cilvēks. Un kādam tā ir skaidrība par nākotni, kādam atkal apmulsums un stabilitāte ir zudusi. Bet, nu, kas svarīgākais, jā, tad ir saglabāt fokusu uz tādiem palīdzošiem resursiem un uz spēka punktiem, kad par šo dzīves līniju runājam. Un pēdējais slaids par termina tādu sarežģītību, jā, un saistīts ar to, ka terminu resilience var attiecināt gan uz personas raksturiezīmēm, piemēram, optimisms, gatavība pārmaiņām, enerģiskums, draudzīgums, faktiski visas īpašības, kas palīdz tikt galā ar grūtībām. Tad attiecina arī uz prasmēm un kompetencēm, arī šeit ir daži piemēram minēt, tad pašregulācijas prasmes, konflikta risināšanas prasmes, un ja šādi saprot resilienci, tad te ir arī atbildes to, vai resilienci ir attīstāma. Jā, ir. Un tā nav tāda maģiska tikai īpašiem cilvēkiem vai izredzētām ģimenēm piemītoša īpašība. Nu, tas ir kaut kas tāds, ko mēs visi varam attīstīt, pilnveidot, atrast sevi, nu, ja vien ir vēlēšanās to darīt. Tad tiek attiecināts arī uz procesu, tad riska un aizsardzības faktoru, mijiedarbības procesu, un visbeidzot ir resilienci kā rezultāts. Tad transformācija, izaugsme, jeb ieguvumi pēc negatīvās pieredzes. Arī vēsturiski šī tas uzskaitījums tāds arī ir, ka sākotnē resilience vairāk saprat kā personības rakstura iezīme, tad ir prasmes, process un visbeidzot rezultāts. Bet nekas, neviens no šiem skatījumiem nav pazudis. Faktiski katrs nākamais posms ir devis klāt vēl vienu papildus redzējumu, nu, tad lai būtu vēl sarežģītāk.
Attēlā esmu ievietojusi fotogrāfiju Nikam Vujčekam, kura piemērs ļoti labi apvieno šos četrus redzējumus. Gan personas raksturu iezīmes, gan prasmes kompetences, gan resilienci kā procesu, gan arī rezultātu. Īsumā par viņu tad vīrieti, kurš piedzima jau bez rokām kājām, darbojās tikai šis pēdas īkšķis, bet šobrīd viņš vada savu organizāciju, uzstājas ar motivējošām runām, ir pabeidzis augstskolu, ir ģimene, divi bērni, un arī esmu skatījusies video, kur viņš peld, zīmē, tad ikdienišas darbības dara, un rezultātā viņa dzīve ir pietiekami piepildīta, iespējams pat kvalitatīvāka kā vidusmēra cilvēkam, neskatoties uz to, ka šie ierobežojumi jo projām pastāv. Tā, piešu uz atpakaļ. Ja, tā, pēc vada pievienošanas es esmu atpakaļ. Tā, aši arī līdz pareizam slaidam noskriešu. Ja. Labi, jā, atvainojos par šo ierakstu pauzi. Tā arī dzīvē sanāk. Noteikti tā, ne izcila, ne ideāli, bet galvenais, ka pietiekami labi. Jā, tad pašā sākumā minēju par to vēsturisku attīstību, kad termins resiliencija, jeb šo tā pieeja, tur ienāca inženierzinātnēs, tad vides zinātnēs, tad psiholoģijā, tad sociālajā darbā. Un man likties, tā viņš tā vienkārši ņem un ienāk, bet tā gluži nav. Resiliencija nav radusies pēkšņi nekurienē, un klasificējot šī pieeja atrodās zem tāda spēka perspektīvas jumta un arī tāda kopējā spēka perspektīva, kas attīstījās kā pretstats tādam medicīniskajam deficītā modelim. Tātad kā reakcija uz ierastā tradicionālā tāda deficīta modeļa grūtībām. Jo medicīniskā modeļā tādā problēma bija pamat pieņēmums, kad traumas izdziedēšana ļaus turpināt veiksmīgu attīstību, kas šķiet loģiski, bet ne vienmēr tas tā notiek. Tie izņēmumi gadījumi ir pietiekami dažādi. Tagad jāpiebilst, ja lieto vārdu medicīniskais modelis, tas neatiecās tikai uz medicīnu, tā pēc būtības ir fokusēšanās uz problēmām, riskiem, grūtībām, deficītiem, un arī varu mazliet īsi, kādēļ tad šī kritika radās, un viens ir pētot problēmas grūtības, tad automātiski tiek meklēts vainīgais. Un ja tā ir ģimene, tad protams, uzreiz tiek vainota ģimene, visbiežāk tā ir māte, tās ir bērnības traumas un tā ieciklēšanās uz problēmām un vainīgo meklēšanu. Bieži vien situāciju pat pasliktina, nevis uzlabo. Un tad arī ir grūtības, kad problēmas nav novēršamas. Mēs var identificēt grūtības, var saprast cēloņus, bet bieži vien ir situācijas, kad ar to ir vienkārši jāsadzīvo. Teiksim, ja ir cilvēki ar invaliditāti, tad šeit risinājums nebūs iespējams tā, ka cilvēkam nav invaliditāti. Ne vienkārši jāatrod veidi, kā ar to pietiekami kvalitatīvi sadzīvot. Kritika ir vērsta arī uz marginalizēšanu, kad šis modelis modelim ir tendence atstumt tos cilvēkus, kur kaut kādu iemeslu dēļ nevar pārvarēt grūtības. Teiksim, eksperts var noskaidrot cēloņus problēmām, var dot rekomendācijas, bet tepat laikā ir faktori, kas neļauj tikt līdz izmaiņām. Un laika gaitā arī radās jautājumi par to, kā tad ir veikti pētījumi, kas dod to bāzi deficīta modelim. Un tā ir, kad pamatā tiek pētīti tie cilvēki un tās ģimenes, kas netiek galā ar grūtībām.
kas nonāk tiksim, mūsdienās tiksim, sociālā dienesta redzeslokā vai slimnīcās, bet tie cilvēki, kas pietiekami veiksmīgi ir tikuši galā, nu mēs bieži vien pat nezinām par to, kam viņi cauri ir gājuši, un viņi nu, tajā pētījuma izlasē nekad arī nenokļūst. Un līdz ar to tik pieņemts, ka tas modelis ir nepilnīgs, nu, bāzēts uz tiem gadījumiem, kad nesanāca, ignorējot tās situācijas, kad sanāca cilvēkiem. Nu, un līdz ar to atļāvos ar sārkanu apvilkt tieši spēka perspektīvai raksturīgās iezīmes, un arī aši viņām pārskriešu pāri, jo viņas faktiski, nu, viņas parādās arī mūsu izmantotajā resiliences pieejā. Un tā ir jau vairākas reizes pieminētā fokusēšanās uz risinājumiem, spēka punktiem, potenciālu, uzmanības pievēršana katra cilvēka individuālai pieredzei, jo tur varbūt tad ietekmes faktori, kas ir ļoti specifiski tieši šim konkrētam cilvēkam uz vienlīdzīgu partnerību, nu, tad tiešām cilvēks tiek saredzēts kā savas dzīves eksperts, godīgs atklātums, nu, teiksim, nav pieļaujams tādas situācijas, ka labu nodomu vārtā kaut kas tiek noklusēts, nu, tad pietiekam atklāt stāstu, ko, kāpēc es daru un kāda ir man mērķi uzsākot sadarbību. Tā ir iedrošināšana un arī tāds pamat pieņēmums, ka no, cilvēki tomēr dara labāko, ko tajā brīdī spēj. Un bieži vien no trim sliktām izvēlēm, nu, viņš ir to vienu vislabāko izvēlējies, jo 4., 5., 6., 7. Vienkārši tajā brīdī nevarēja saskatīt. Un tad, nu, jā, šis uzskaitījums ir jauks no tādām spēka perspektīvas un resilienas pieejas pamatlietām. Un viņš pat tāds iedvesmojuši var šķist, bet arī tad, kad realitātē to sāk pielietot, protams, parādās arī gana daudz izaicinājumi. Un viens no tādiem ir deficīta modeļa tāds domāšanas automātiskums, jo, nu, tādās jau domāšanas struktūrās jau ir nostiprinājies tas, ka automātiski gribas meklēt to, kas nav kārtībā, nu, jo arī dzīve apkārt to tendenci parāda. Tiksim, skolotāji vairāk fokusējās uz kļūdām. Nu, tad sarkanu iezīmē kļūdas. Arī, ja brauc pie automehaniķa, protams, viņš meklē, kur ir problēma, mēģina labot. Un tad ikdienā visapkārt ir šīs darbības, kas ir vērstas to, lai ieraudzītu trūkumus, un tos novērstu. Nu, arī ģimenēs satraukums ir par nesekmīgām atzīmēm, labās ir diezgan pašsaprotamas. Mums ir arī ģimenes, kur tā nav. Līdzīgi aizrādījums par netīriem traukiem būs, bet ja trauki ir tīri, nu, to reizēm var arī nesaprast, pats par sevi saprotams. Nu, tad jau kaut kādas automātiskās domāšanas lietas. Vēl viens izaicinājums ir, nu, kā tad nu, labi, klientiem, cilvēkiem un kolēģiem pastāstīt to, ko es tagad daru, kas ir šī pieeja, ko es izmantoju, kas tie būs par spēka punktiem, ko stiprināšu, nu, jo, ja cilvēki nezin, nu, jo prezentācijas sākumā teic, nav tik viegli paskaidrot. Un ja mēs esam darbinieki, kas strādā ar cilvēkiem, kuriem ir grūtības, nu, viņi pie mums ierodās, lai problēmas risinātu, nu, tad nāca atrisināt, nu, nevis te meklēt kaut kādu spēka punktus. Un arī saruna ir krietni vienkāršāk, ar vecākiem runā par visām pusaudžu problēmām. Tiklīdz sāk uzdot jautājumus par to, kas sanāk labi, nu, tur varbūt mūsums un neizprat, ne, nu, kādēļ par to mums vispār būtu jārunā. Jo, ja kaut kas ir labs, nu, tad tas tā ir, un to mēs vispār neaiztiekam. Tā kā, nu, tas nav tāds ierasts skatījums, un ja nepaskaidrot, tad tiešām var arī piedzīvot pretestību šai pieejai, jo, nu, ir grūti to jēgu ieraudzīt. Nu, un ir nepieciešams ar šo nevienu reizi, bet vairākas reizes pastāstīt, jā, ka šī te spēka punktu stiprina, atrašana un stiprināšana, protams, ka ved uz to, ka mazinās problēmas. Nav tā, ka problēmas tiek ignorētas, tikai ceļš ir drus citiņ cits, nu, caur spēka punktu stiprināšanu. Tad izaicinājums arī var būt grūtības atrast šo spēka punktus, nu, viņus saskatīt. Nu, tiksim, ja ģimene ir tik ļoti pieradusi būt savās problēmās, nu, tad tā ir pat viņa komforta zona. Nu,
ekspertīzes zona, lai pat sāk mērīties ar grūtībām, nu, kuram ir smagāk, kurš ir vairāk kaut ko piedzīvojis, nu, tas ir interesantāk un kaut kas arī saprotams galu galā. Tā kā arī tā tad ir pavisam jauna pieredze, mulsinoša, grūta, un arī pirms sāk šādus jautājumus uzdot citiem, droši vien ir labi saprast arī savus spēka punktus. Nu, vispirms sāk trenēties ar sevi. Tad arī viens no pētnieku jautājumiem ir bijis, vai resilienci var izmērīt? Nu, mēģinājumi ir. Un nākamajos slaidos esmu uzskaitījusi apgalvojumus no viena no mēģinājumiem. Nu, tas bija pētījums, kas tika veikts vairākās valstīs, bet priekš šīs prezentācijas es vairākas formulējumus esmu pārveidojusi, jo tie pamatā bija domāti pusaudžiem. Nu, tā kā, bet pieņemot, ka mums šodien ir ienākusi ģimene, ne tikai pusaudzes, tad formulējumi ir nu, tuvāk tam, kad viņus var... jebkurš ģimenes loceklis uz viņiem var atbildēt. Un arī šos apgalvojumus esmu dažos semināros izmantojusi. Tur tad nosacījums bija tāds, ka jau uz apgalvojumu atbildi ir jā, nu, tad cilvēks pietupjās, ja nē, viņš turpina vai no, nu, sēdē droši vien jau, ka stāvēt. Un tad tas noslēgums ir tāds, ka cilvēks, kurš ir vairāk piekusis, viņam biežāk ir nācies pietupties, nu tad var pieņemt, ka viņš ir resilientāks. Bet nu, šodien droši vien, ka to mēs nedarīsim, bet pāriet pāri šiem no apgalvojumiem varam gan. Un arī tas pielietojums varbūt ir labi pirms tam uzreiz apdomāt, ka kā tad. Protams, viņu var uzdot vienam konkrētam cilvēkam. Var pildīt ģimeni kopumā, un ģimenei ir jāvienojās, kāds ir mūsu kopējais redzējums par šo apgalvojumu, bet tikpat labi var būt, ka katrs ģimenes loceklis atbild atsevišķi, un tad gan var salīdzināt, un arī ir pamats diskusijai, bet arī sarunas, nu, arī galvenais jau uzsākt ir šo sarunu. Šie punkti, viņi nav vairāk tā kā diagnostikai, nu nav noteikts punktu skaits, cik ir jāsavāc jā, un tad var teikt, ir resiliens, ne, drīzāk te parādās tēmas, par kurām ir vērts ģimenē runāt, un galvenais, ka ģimene pati sāk par šo runāt. Un iziešu viņiem cauri, teiksim tā, varu nosaukt cilvēku, kuram es gribu līdzināties. Es protu sadarboties ar sevi apkārt esošajiem cilvēkiem. Izglītības iegūšana mūsu ģimenē ir svarīga. Es ģimenes locekļiem daudz stāstu par savu ikdienu. Ja es esmu izsaltis, man ir pieejams ēdiens. Mūsu ģimenē ir skaidri noteikumi. Cilvēki uzskata, ka būt kopā ar mūsu ģimeni ir patīkami. Es ar ģimenes locekļiem dalos par to, kā es jūtos. Es spēju tik galā ar problēmām, nedarot pār sev vai citiem. Es jūtu draugu atbalstu. Es zinu savā pilsētā vai kopienā, kur var doties, lai saņemtu atbalstu. Es jūtos piederīgs savai ģimenei. Grūtos brīžos mēs viens otru atbalstam. Man ir iespēja citiem parādīt savas stiprās puses un talantus. Es zinu savas ģimenes stiprās puses. Es domāju, ka ir svarīgi darīt kaut ko labu priekš citiem cilvēkiem. Man ir iespēja nevis pagūt, bet apgūt prasmes, kas man var noderēt turpmākajā dzīvē. Un man patīk manas ģimenes tradīcijas. Un jā, uz šiem apgalvojumiem ir labi skatīties, kā tikai uz piemēriem. Viņus, protams, var pārveidot atkarībā no vajadzības, no konkrētās situācijas. Bet nu, šie apgalvojumi tad arī atbilde uz jā, savā ziņā liecina, ka ir ģimenē šāds vai tāds resurss. Nu. Tā kā arī gandrīz viena no metodēm. Jā, nu, ļoti ceru, ka tāds ātrais pārskrējiens par resilienci pieeju ir tevis lielāku izpratni un arī skaidrību, ko un kāpēc mēs biedrībā daram. Jā. Paldies.
Halo, halo, viens, viens, jā. Mūs ar ļoti labi dzirdēt. Liels paldies Aigai par diezgan, jāsaka, izsmeļošu prezentāciju. Un zinot, kas notiks tālāk, Denis, laikam vārdu gan es došu tev. Jā, tā, es skatos tālāk mana mamma. Čau! Tad nākamā tēma ir audžu ģimenes vide kā resursu bērna dzīvespēka atmodināšanai. Tātad labās prakses piemēri, dilemas un aktualitātes audžu ģimeņu un bērnu atbalstam. Arī Smartokāns prezentācija. Vēlreiz čau! Tā, labdien visiem! Es mēģināšu uzlikt prezentāciju, tā kā esat iecietīgi, ja man kaut kas aizķersies. Cerams, ka neaizķersies. Tā, šar. O, ir. Tā, bet kā man tikt uz augšu, es esmu kaut kur pa vidam. Tā. Tā. Es ceru, ka visiem ir redzams, jā? Tā. Nu, jāsaka organizatoriem paldies par uzaicinājumu piedalīties konferencē, bet zinot, par ko būs stāsts, man bija tāda liela dilēma, nu, kas ir tas, ko no savas puses es varu pateikt, jo, ja mēs runājām par bērniem, kuri nonākuši ārpus ģimenes aprūpē, tā ir pavisam cita sistēma. Tā ir sistēma, kura pakļau bērns bieži vien ļoti lieliem pārbaudījumiem. Un arī bieži šie bērni iziet par tādu, kā lai pasaka, formu taku, kas ir krīzes centrs, bieži vien arī institūcija, viena ģimene, otra ģimene, aizbildnība, tad akalaudža ģimene. Un tad, kad bērni nonāk tā kā tai drošajā vidē, kur tā plānotā viņa palikšana, tad ir ļoti problemātiski saprast, no kura gala tad mēs varam sākt darboties. Un kāpēc es gribu bišķiriņ šo tēmu arī pacelt, jo šī tēma skar ne tikai ģimeni, kas ir uzņēmušos pusaudžus vai bērns vai jauniešus, bet arī skar apkārtējo vidi, kura tevi ieskauj. Un tas ir domāts vide, ne tikai šī drošā vide, eko vide, bet arī speciālisti, kas ir apkārt, kas ir iesaistīti ikdienā bērnu aprūpē. Nu, lūk. Un mēs visi zinām, ka pusaudži tā bērnu grupa, jauniešu grupa, kā mēs varētu viņus nosaukt, kuri šobrīd ļoti lielas problēmas sagādā sabiedrībai. Ļoti lielas. Klausamies, dzirdam, tur ir atkarības, tur ir šie pašnāvības mēģinājumi, tur ir depresijas, tur ir dažādas grēzīšanās, tur ir izaicinošas uzvedības, tur ir atkarības, viela atkarības, spēļa atkarības. Daudzas, daudzas lietas, ar kurām sabiedrība būtībā nezin, ko sabiedrība būtībā nezin, ko darīt. Un, protams, ka mēs varam runāt par pakalpojumiem, par nepieciešamo, kas ir nepieciešams, lai mēs varētu palīdzēt šiem bērniem. Bet kuru vērš par šo pakalpojumu neesamību būtībā. Un es domāju, kā lai es to vizualizēju un pasaku, man tā liekas, ka brīžiem tas ir tāds liels, liels ritenis, kad ir tā viena daļa nevalstisko organizācija, kas šobrīd arī ir resiliences centrs un ne tikai resiliences centrs, kas strādā ar jaunām metodēm, jaunām pieejām un varētu ieviest, teiksim, daudz jaunu pakalpojumu, kas līdzētu, kas palīdzētu, kas mainītu speciālistu pieeju, kas profesionāļu pieeju mainītu. Bet kāpēc tas kaut kur apstājās? Kāpēc ir tā, ka tas arī paliek tādu mazu biedrību, mazu organizāciju, tā ikdiena, tā rūpe, bet kaut kā tādos lielos vilcienos tālāk neiziet. Un tam man gribas tā teikt, kad nu, parunāt par spieķi, par spieķi riteņos, ja? Ir šis lielais attīstības ritenis, kas veļās, kurš ir ietver sevi daudz labas lietas, bet tik pa brīdi viņā tiek iebārš šis spieķis un viņš tālāk neripo. Un ja mēs runājam tieši par šo konkrēto mērķi grupu, kas ir jaunieši, kas ir pusauģi, kas sagādā visādas raizes un problēmas pieaugušot sabiedrībai, tad man gribas, es tā ilgi domāju, nu, kad šī problēma sākusies? Kurā brīdī? Un šeit jūs redzat Sokrāta teicinu, sengrieta filozofs. Sokrāts par šo jau ir runājis
tūkstošiem gadu atpakaļ, pirms mūsu ēras, ja? Kas tad tie pusauģi tādi ir? Ja? Dievina greznība, tātad mantas, vai to mēs nevaram attiecināt uz šodienu, sliktas manieras, autoritātes nav, vecāks cilvēks neciena, kritizē, strīdās, iejaucās sarunās, pieprasa uzmanību, ēdelīgi un tiranizē skolotājus. Es domāju, ka ikdienā tie, kam ir šīs sadarbība ar jauniešiem, ar pusaudžiem, ļoti daudz ko no tā var attiecināt arī uz šodien. Bet problēma, tas nozīmē, ka tā, kad faktiski tā jau nav problēma, tā ir lietu kārtība, kuru būtībā ir jāpieņem. Un kad šis vecums, jauniešu vecums, kad tā nav nekāda slimība, tas ir normāls attīstības vecums, kad bērns sāk atdalīties no ģimenes, kad viņš sāk apzināties sevi kā personību, tad, lai šī atdalīšanās būtu vieglāka, viņi mēdz palikt nejauki. Ja? Jo ar nejauku var, teiksim, konfliktēt, strīdēties, un tad nav tik sāpīgi, ja arī notiek šie šķiršanās procesi. Nu, tas ir tādā bērna izpratnē. Bet lūk, bet... Ko lai mēs darām šai virzienā, ja? Ja šāds bērns ir nonācis ārpus ģimenes aprūpē, pirmkārt, viņam ir ļoti grūti atrast auģi ģimeni. Viņam ir arī grūti saprast, ko ar to, ar tām viņa lietām, kurās viņš ir iekritis, ko ar viņām darīt, ja viņš vēl ir cietis vardarbībā, ja ir šīs atkarības, kādā veidā viņiem palīdzēt. Un viena lieta, ar ko es esmu saskārusies, kad ir ļoti liels izaicinājums mainīt šo domāšanu, par to jau arī pirmī Taiga pieminēja, paradigmas maiņa, būtībā domāšanas maiņa, attieksmes maiņa, un saprast, raudzīties uz lietām kā uz pilnīgi normālām, kā tāds pārējais process, bet kā mēs varam iesaistīties, neieciklēties uz to negatīvismu, uz to diagnosticēšanu, uz vainīgo meklēšanu. Un mūsu sabiedrībā tās ir tādas, nu, faktiski tā misija ir, nu, iespējama, bet viņi nāk ļoti grūti. Un es tam esmu gājusi cauri gadiem, teiksim, pētot šīs sabiedrībā valdošie stereotipi un stigmas. Ja mēs runāsim tikai par šo mazo jomu, kas ir bērni, ja? Ja mēs runāsim par mazo jomu, bērni no riska un nelabvēlīgām ģimenēm, risks nelabvēlīgā ģimene, tā jau ir stigmatizācija, jo, kā arī pirmī taika teica, ka resilience tā ir pieeja, ka mēs tā nemēram ģimenes. Ir ģimenes, kas, teiksim, dzīvo pēc savas izpratnes, kura ir jāciena, un pēc savām spējām, un kā viņas arī tajā jūtās. Ja? Protams, kad runa ir tanī brīdī, kad bērna tas stāvoklis tiek apdraudēts, un viņš nonāk tajā ārpus ģimenes aprūpē, tad jau sākās un pieslēdzās pilnīgi citas, kā lai pasaka, institūcijas un arī tās aprūpas formas. Bet interesantākais ir tas, ka, teiksim, no jo vairāk kā 10 gadus mācot auģu ģimenes adoptētājs, mēs sākam parasti ar šiem stereotipiem un stigmām sabiedrībā valdošajām. Un tad ļoti interesantie salīdzinājumi. Ja sākotnēji, kas bija tiešām pirms 10-15 gadiem, bija ļoti daudz negatīvā. Gan par šīm ģimenēm, gan par šiem bērniem, gan par ģimenēm, kuras tā kā uzņemās šo rūpi. Tad šobrīd jau apmācībās parādās tendence, kad negatīvā jau paliek arvien mazāk, un tas vairāk skaitās ar finansēm saistās. Bet tas, kas attiecās uz tādām raksturiezīmēm vai ģenētiku, kā teiksim, uz gēniem, tas ir mainījies. Un tad ir atkal tā otra puse. Ja? Man arī šogad bija iespēja apmācīt speciālistu, nu, seminārā praktiskajā visos 5 Latvijas reģionos. Un tad bija ļoti interesanti, kad speciālisti, profesionāļi, kas saskarās ikdienā, kas arī strādā ikdienā, viņiem šis negatīvais bija vairāk.
Un tas ir paradoks, ja, ka sabiedrība jau sāk būt gatava arī šīm citām metodēm, šīm citām pieejām. Viņi uz bērni jau skatās jau kā uz iespēju, nevis kā kaut ko norakstāmu. Bet tad pretēji tieši cilvēki, kas ikdienā saskarās, vai tie ir institūcija darbinieki, vai kas ir ilgstoši nostrādājuši, viņi uzskata, ka nav iespējams neko mainīt. Tā ir kaut kāda neiespējamā misija, un tā kā ir, tā arī būs. Jau saknē nocērtot vispār resilienas ideju kā tādu. Un te ir tas, ko es redzu, tas ir tas varbūt spieķiķis šodien, kāpēc tās jaunās lietas tik ātri un netiek uztvērtas un palaistas. Ja, ka viņas iesprūst kaut kādos mazos semināros, konferencēs vai plauktiņos ministrijās vai pašvaldībās. Un tālāk arī neaiziet. Ja. Šobrīd nav tas, to speciālistu tāda vēlme paņemt un ieviest. Un zinot to mūsu ļoti smagnējo birokrātisko sistēmu, kāda ir, lai uz jebkuru jaunu pakalpojumu, tas arī ir saprotams, ka lielai daļai nav faktiski tā spēka to izdarīt. Ja? Nu, lūk. Tātad. Vēl viens tāds savā laikā bija pētījums par šiem bērniem ārpus ģimenes aprūpe un bērniem arī institūcijās. Un bez tā, ka tas bērns ir arī cietis un ļoti, nu, principā visi bērni, kas izņemt no ģimenēm, ir cietuši no vardarbības, plus nāk arī šīs visas lietas, kas saistās ar veselību, ar attīstību. Un tad ir ļoti apgrūtinoši tagad, nu, tai buķetē saprast, kā strādāt, kas ir primāri. Primāri ir savest kārtībā veselību, nodrošināt normālu attīstību un faktiski arī paralēli tu sāc strādāt ar traumām, plus tev vēl jādomā par to, kā sadarboties ar institūcijām, kā sadarboties ar profesionāļiem, kas ir iesaistīti speciālistiem. Un tas ir tāds ļoti, ļoti liels izaicinājums gan šīm audžu ģimenēm, gan arī speciālistiem, kas strādā. Ja? Jo, redziet, te ir vesels kompleks, te nav tikai ģimene. Ja? Tātad te ir gan tas sabiedrības spiediens, gan šie vecāki, kuri nāk ar savu modeli, ar saviem uzskatiem pa dzīvi, un bieži vien viņiem ir šī kontrolējošā funkcija, vai tam manam bērnam tur ir labi, viņam taču pie mums bija labi, ja, un tas ir kādreiz paradoksāli, ka bērns izņemts no tādiem ļoti, ļoti sliktiem apstākļiem, viņš jau nesaprot, viņš uzskata, ka tur bija labi. Un bieži nāks arī jauniešiem, pat jau tādā apzinātā vecumā skaidrot, kāpēc, kāda bija tie apstākļi, ka tu tur nevarēji palikt. Un līdz ar to tas nozīmē, ka diezgan, kad tās metodas, ko tu pielieto, tas, kā tu strādā ikdienā, bieži vien to nesaprot cilvēki, kas ir apkārt. Ja, un arī tāds uzskats valda, nu kas tad tur ir jāzina, kā tu savus bērnus audzināji, tā tu arī izaudzināsi šos bērnus. Tas tiešām nav viens un tas pats. Tā, gribu tādu pozitīvu iezīmi mazliet, kad ar 18. gada 1. jūlijā stājās spēkā ministra kabineta noteikumu un Latvijā sāka darboties šī ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centra. Tā kārta izskatās šāda. Nu, lūk, ar sarkano ir atzīmēti sociālā atbalsta un izglītības fonda atbalsta centri, kas ir lielākie Latvijā, kopā sastādot vairāk kā 400 audžu ģimenes, Latvijā kopā šobrīd ir pārpa 600, tā kā tas skaits tomēr diezgan stabili, neskatoties arī uz to atbalstu palielināto, tomēr ir diezgan stabili vienāds. Un ko es gribu teikt, teiksim, mēs ar resilienas centru vispār ar šo metodi, mums jau ir tāda, nu, iepazīšanās un arī savu veidu apmācība audžu ģimenēm jau krietni sen, es nezinu, es varu kļūdīties, bet tas ir kaut kāds 15. 16. Gads jau noteikti, kad tikko resilienas kā tāda metoda ienāca Latvijā, tad sociālo pakalpojumu aģentūra arī jau pirmajā projektā tā kā ar šo metodi sāka iepazīstināt audžu ģimenes, mums ir bijušas arī vairākas apmācības. Un jāsaka tā, ka resiliens ir tāda normāla, domājoša ģimene, kura redz
teiksim, bērna vajadzības. Man jau liekas, ka bieži vien, vismaz es tā savā tai auģģimenes praksē, aizbildņu praksē arī, kā māma saviem bērniem, bērni jau bieži vien pasaka priekšā. Tikai mums ir vajadzīgs tās redzīgās acis. Un, protams, ka tā ir, tas viss ir tas, kas ir pozitīvs. Un vispār, ka kādreiz tā pavēro, kā ģimenēs runā, kā mēs sabiedrībā runājam, mums ļoti plaši tiek izmantots priedēklis. Ne. Nevar, negrib, nemāk, nedarīs. Un mēs to tik ļoti bieži lietojam, ka mēs jau faktiski stigmatizējam bieži bērnu, kad viņš jau arī vairs nebaz necenšās, jo viņš zina, ka viņš nevarēs, nemācēs un neizdarīs. Ja? Un te ir tā lieta, ka tu ikdienā strādājot ar bērniem, kuri atnāk, nu, man gribas teikt tādi, nu nekādi, ja? tā sēņa, tās acis nav redzamas, un tad tu tur centies saprast, kas ir tas, kā viņi izcelt, kas ir tās pozitīvās lietas, kuras mēs varam paspiltināt, lai mēs viņam varētu iedot to pašvērtējumu un to sevis apzināšanu, tā kā iestartējot tālāk. Tad ir ļoti, ļoti grūti, ja apkārti, jo bērns socializējas, bērns iet vai nu tajā pirmskolas izglītības iestādē, vai viņš iet skolā, un kā tu veidot to sadarbību? Kā veidot to sadarbību, ja tu viņu motivē, tu viņam palīdz, tu viņu saslavē, ka viņš šodien ir četrinieku dabūjis, un viņš ir foršs, un viņam tik ātri iet, jau divās dienās viņš ir salabojis, viņš aiziet uz skolu, un tur pretī ir ļoti labs pēdiņās pedagogs, kas pašā, ko tu te atnāci, tu tāpat būs nesekmīgs, skolu tu nebeigs. Ja? Un tas ir tas apgrotinošais, kādā veidā strādāt ar šiem sadarbības partneriem, kādā veidā, teiksim, pozitīvi viņus iesaistīt. Un tas ļoti, ļoti tādu, nu, kā lai pasaka, tādu papildus darbu sagādā, jo tevi jābūt, jāmāk komunicēt pat ar visagresīvākajiem skolotājiem, kuri ir pavisam akti nolēmuši, ka šis bērns šajā skolā nemācīsies. Vecāku pretestība arī, ka nesaprot, kāpēc tas bērns uzvedās tā vai kas ar viņu noticis. Nu, un ļoti, ļoti pietrūk šī pozitīvisma ikdienā. Un Es domāju, ka Denis arī var padalīties kādreiz, kad, kā viņam ir gājis, ka skolā, kad tiek ir tā vērošana caur lupu uz lietām, ko tu nevari, uz lietām, kas neizdodās, uz lietām, kas ir mazie faktiski nodarījumi, ja? Un mēs viņus uztaisam pa tādiem lieliem, smagiem notikumiem, un tādā veidā, tā kā, nu, iznāk, ka tu pretojies tam procesam, ko viņam dod ģimene, bet aizjot uz skolu, bērnam bieži vien tas iekšējais konflikts ir. Ja mājās man saka tā, es varu, es esmu brīnišķīgs, es esmu varošs, es varu dziedāt, un es aizies uz skolu, man pasaka pilnīgi pretēji, vai sētā bērni. Ja? Tā kā šīs ir tās lietas ikdienā, ar kurām tā kā nāks saskarties, Un tie nav resilienas veicinātāji. Šie faktori nav resilienas veicinātāji. Un ja mēs par resilienas mācamies, tad resilienas veicinātāji var būt jebkurš treneris vai skolotājs vai mediķis, kas tā kā paķer to stīgu un ieraugu bērnā un pasaka tos atslēgas vārdus, kas dod motivāciju. Jā, es tā kā mēģināšu, es centīšos, es varēšu, man būs šie cilvēki blakus, kas palīdzēs. Tādā vizualizācijai mazliet es uzliku šo slaidiņu, jūs redzat, jā, kā tas schematiski, kā izskatās, ja ir auģģimene un auģģimene ir šie bērns vai vairāki bērni, jā, kad ir centrs tomēr, kas šobrīd jau arī var piedāvāt gan šīs resilienas apmācības sadarbībā, gan metodas, gan instruments jauns iedot, bet kāds spiediens uz ģimeni un uz bērnu ir, No šīs sabiedrības. Ja? Un gan policija, ar kuru ļoti grūti sadarboties, gan bāriņties brīžiem, kas arī neizprot. Ja? Jo te ir atkal tas jau, ko Aiga pieminē. Mēs koncentrējamies uz to, kas nesanāk, mēs koncentrējamies uz to, kas tiek izdarīts ne tā, kā vajag, bet mēs nemeklējam resursus. Un kamēr būs šī paradigmas maiņa, bet es tā kā tomēr ļoti, ļoti ceru, kad redzot to, kā sabiedrības doma mainās, kad arī šie speciālisti šīs lietas daudzreiz, kā lai pasaka, mācot, teiksim, strādājot semināros ar speciālistiem, ir viena ļoti interesanta lieta, ko esmu novērojis, ja, ka viņi
Tā ikdiena ir smaga, birokrātija spiež. Liela daļa ir labi speciālisti, kas labprāt strādāt arī pēc tām jaunajām metodēm, arī pēc resilienas, nosauc resilienas, pastāst, kas tas ir, acis iedegās. Viņi burtiski ir izslāpuši pēc tādām jaunām foršām metodēm, kas viņiem palīdzētu, jo šobrīd pienācās brīdis, ka mēs saprotam, ka tā kā ir bijis, tā vairs tālāk nevar, jo nekas jau nemainās. Mēs ieslīkstam papīra gūzmā, mēs ieslīkstam taisa problēmās un vairāk neko citu mēs neredzam. Mēs redzam to papīra gūzmu ar to problēmu aprakstu un mēs nezinām izeju. Bet tā izeja ir un tā izeja ir jāiedod. Tā kā man ir ļoti liela cerība arī, kad šī metoda aizies plašāk. Tā kā es ļoti cerīgi skatos uz resiliences centru, zinot to, kad vajag šo jauno, vajag šo savādāko. Jo tad, kad būs šī pozitīvā pieeja, kad būs, mēs skatīsimies uz resursiem, daudz problēmas jau tiks pašas pa sev atrisināts. Un varbūt nevajadzēs tos nenormāli dārgos pakalpojumus meklēt, bet, jo resursi ir katrā cilvēkā. Ja? Dzīves spēks ir katrā. Katrā bērnā viņš ir tikai nu, tā veicināšana un attīstīšana. Un tad vēl tā kā noslēgumā viena tāda lieta, es gribēju pateikt, gaidas. Mums ļoti gribās, mēs vēlamies palīdzēt, mēs vēlamies mīlēt, dot mājas, visu kaut ko mēs vēlamies tik ļoti, un mēs gaidam. Ja? Bet mēs pretī bērnam ienākot mūsu ģimenē pie tam, bērnam, kuru mēs nepazīstam, ģimenes sistēmu, kuru mēs nepazīstam. Mēs varam tikai interpretēt viņu uzvedību. Tie procesi un pārmaiņas notiek gaužām lēni. Tie ir gadi, un tas nav ātri. Un te ir ļoti svarīgi arī nesasteigt, būt pacietīgiem, attīstīt, virpināt, risināt, ja, meklēt, skatīties. Un atkal palikšu pie tā, kad bērni paši bieži vien parāda, ja, ja ir šīs lielās dusmas, lielā agresija, sports vienkārši, ja ir kaut kādi, teiksim, māksla, tur zīmē vai dzied vai ko, atkal ir iespēja iziet no traumām, iziet no tās pagātnes, aiziet un vienkārši atrast tos jaunos spēkus un risinājumus. Un te ir ļoti svarīgi, svarīgi arī, atkal šis atbalsts, ot, cilvēki, kuri arī šodien ir konferencā, ja jums ir kādi pazīstami ģimeni, tas ir ļoti svarīgi, ka jūs arī ārēji esot, teiksim, vienkārši garām ejot pasakat vai bērnam vai ģimenei, jā, forši, ko jūs darat, jā, un tagad tādu mazliet dopingu iedot, kad izdosies un būs labi, jo nevienmēr un ar visiem mēs varam palīdzēt, diemžēl tā arī ir. Un bieži tas arī nav atkarīgs no ģimenēm, kuras to dara, bet šis spiediens, kas bieži nāk no ārpuses, un īpaši, ja tās ir skolas, viņas uzreiz gaida, ka bērns būtu sekmīgs, viņām uzreiz vajag, lai viņš labi uzvedās, un visu vajag uzreiz tūlīt un tagad. Nu, tas tādiem žēl nav. Nu, un tad man ļoti patīk, Pēterim Artukānam ir tāds pašs projekts, un, ar kuru viņš brauc pa skolām, un man patīk šis puisītis 4. klasīte, kad tiek runāts par dažādo. Un viņš pasaka tā, bērni nerada robežas savā starpā, tās to rada pieaugušie, jo viņas zina atšķirības. Jā, tā kā, ja mums klasē kāds ir savādāks, tad ne jau bērni to ierauga, to bieži vien pasakam mēs pieaugušie. Jā, paldies! Tā. Jāp, viens esam dzirdami. Liels paldies tev, Ārija, arī Ulla. Ir ierakstījusi paldies Ārijai par prezentāciju, par izpratni un ieguldījumu. Oj, dieniņ, kaut kur tu jau aizšķīrās prom. Jā, par izpratni un ieguldījumu bērnu labākas dzīves nodrošināšanā. Tā kā arī liels tev paldies arī no mums. Un es domāju, ka... Paldies. Denis noteikti to var teikt. Tā kā jā. Mums šobrīd ir tā, ka mēs ar laikiem baigi spiežamies. Ja kādam ir kāds jautājums, ko uzdot Ārijai, droši šobrīd ir tas brīdis, kad varat mēģināt to izdarīt. Ja ne, tad mēs dosimies tālāk uz priekšu. Lai gan man šķiet, ka Ārija jau jāsaka tā, ka tu kā parasti diezgan ļoti pārliecinoši un saprotam no A līdz Z. Tā lieku jautājumu nerodās. Tā, vismaz man personīgi tas laikam. Jā, līdz par to, kā jau Kārlis minēja, nedaudz neesam iekļaujušies laikā, un tas ir saistīts ar mūsu tehniskajām kļūmītēm pašā sākumā. Mēs dosimies tālāk. Vēlreiz paldies Ārijai Martukānei. Nu, lūk, tātad mūsu nākamā tēma, kas notiek, ja ģimenē trūkst atbalsta.
paralēlā pasaule, Vērmaņa dārza, jeb ieskats ielu jaunatnes darbā. Un šo te, par šo, šo te tēmu mums varētu pastāstīt mans kolēģis, klātesošais Kārlis Mednieks. Lūdzu. Sveiks, Denis. Sveiks, Kārli. Jā, nu tad jāsaka tā, ka ielu jaunatnes darbs mums nenotiek pirmo gadu. Mēs ar viņu darbojamies, nu jau mums iet jau, teiksim, tā, tā trešā sezona, pirmais bija tas pilota gads, tad pagājušajā gadā vēl ieskrējāmies, un šogad jau diezgan spēcīgāk darbojamies tieši vairāk koncentrējam savu darbību šobrīd uz Vērmaņdārzu. Tur, jo tā ir vieta, kur mēs arī savstarpēji runājot ar, ar Rīgas pašvaldības policiju, ar iestādēm, ar kurām mēs sadarbojamies, kur ir diezgan stingri mums norādīts, ka šeit patiešām ir problemātiski, ka viņam tik galā ar jauniešiem. Nu, tad šobrīd šī projekta ietvaros, mēs savu darbību koncentrējam uz to pusi. Un tā, tā kaut kā. Pastāsti varbūt klātas, un man jau plus mīnus ir skaidrs, par ko šeit ir stāsts, bet tā tad konferences dalībniekiem varbūt, ar ko saistīts vispār ir šis projekts? Tā tad pastāsti sīkāk par jauniešiem, par saskarsmi, par pieredzi, un kā tas viss ir izveidojies un nonācis līdz kam. Varbūt īsumā var izstāstīt. Jā, nu tad, kad man parasti īsumā vaicā, kas tad ir tas, ko tu dari uz, uz ielas ar kolēģiem, kādēļ jūs tur ejat uz parkā un runājat ar viņiem, tad šeit laikam mēs runājam par to, ko tu pieminēji jau virstēmā, ja, kas ir trūkst atbalsts ģimenē, un visbiežāk tas nozīmē ko, kad jaunietim trūkst arī kvalitatīvas komunikācijas ar pieaugušu cilvēku. Un tad šis, nu būtu laikam jāsaka tas punkts, ar kur mēs arī pie šiem jauniešiem ejam, un no kuru nodrošinot mēs ar viņiem sākam arī šo te komunikāciju. Un, teiksim tā, šobrīd mēs Resilience centrā, pateicoties tam, ka mums šis ielu projekts notiek, mēs esam izveidojuši tādu ļoti skaistu trepi, pa kur mēs varam jauniešiem sniegt iespēju kāpt un doties uz priekšu. Protams, es saku sniegt iespēju, jo mēs varam sniegt iespēju, mēs varam rādīt ceļu, mēs varam dot iespēju iepiedzināt, mēs varam parādīt, kā tas var izskatīties, bet nu gala lēmums tāpat tomēr nāks no jauniešu, jo tomēr mēs arī atrodos uz ielas ir jaunietis, jau nevar viņu piespiest nekādā veidā, bet mēs varam jāpiedāvāt šo iespēju jaunietis nākt. Jaunieti mēs varam uzrunāt uz ielas, iet ar viņu iepazīties, mēs varam viņam piedāvāt nākt viņus uz dari programmu, kur jau viņš var šī dari programmā piedalīties, kur mēs dari programmai pieskarsimies pēc īsa brīža vēlāk. Un tad jau tālāk ir iespēja kļūt par mentoru palīgu kandidātu programmu, ko mēs šobrīd izveidojuši, kur arī projektu citu ietvaros mēs jauniešus apmācam un dod viņam iespēju kļūt par mentoru palīgiem, un tad jau nākamais solis ir kļūt par mentoriem, un tad jau tālāk jaunieši jau var arī kļūt jau par projektu rakstītājiem, par darbiniekiem. Viss tas viņiem tiek dots, šī iespēja kāpt, augt, izaugt, un arī šī izglītošanās daļa, lai viņi saprastu, ko viņi vēlas, teiksim, tā veidot un attīstīt tālāk. Meklējums stiprās puses. Vot es atcerēju uzreiz, mums nesen ar tevi viena kopēja intervija bija, tātad saistībā ar arī šo te visu tēmu, kurā gan tu, gan es darbojamies. Ļoti interesanti bija tas, kā tu izstāstīji tas kaučuka bumbas efekts, varbūt tu vēlreiz ar šiem te vārdiem vari pastāstīt. Tātad. Jā, tas laikam par Resilience pieeja kā tādu kopumā, ko arī, kas īstenībā diezgan tiešā veidā arī attiecās uz darbā ar jauniešiem uz ielas, jo ejot uz ielas klāt pie jauniešiem noteikti, mēs slēdzam ārā šo te teiksim, tā negatīvo daļu, ko mēs varam ieraudzīt jaunietī, vai šo te traucējošo daļu, ja, kur arī kādreiz mēdz būt tā, ka tas ir mūsu pašu iemesls, ja, tā ir mūsu problēma, nevis jauniešu problēma, ja, ka mums kaut kas viņā šķiet nepareizs. Jaunietim tas ir okay tajā brīdī. Līdz ar to mēs arī šo te daļu mācāmies slēgt ārā, mēs viņu slēdzam ārā, mēs ejam klāt ar šo te resilienses pieeju, meklējot šo te stipro pusi, meklējot šo te kodokus, viņa atrodās. Un tad tas kaučuka bumbiņas efekts, ko es stāstīju, tas ir no tās fizikas puses, ja mēs paņemam kaučuka bumbiņu rokā, un triecam viņu pret zemi no visas spēka, viņi pieskaroties zemē, viņi deformēsies. Viņi deformēsies un aplikt ar putekļiem. Bet brīdī, kad viņi atlec no zemes atkal augšā, viņa savu formu ir atguvusi. Jā, viņa apkārtnē viņa būs netīra, viņa būs nobružāta, bet kodols pats, tā bumbiņa pat paliek viņa. Viņa atgūst iepriekšējo formu. Un tas ir tas arī, kā šī resilienses pieeja mums strādā, un kā arī mēs ejam uz ielām ar jauniešiem, ja mēs zinām to, jā, viņš var būt apbružāts. Viņš varbūt dzīvē pieredzējis sliktu, iespējams, viņam nav bijis ģimenē atbalsta. Viņam varbūt iemesli būtu ļoti daudz un dažādi uz ielas esot. Tur, tā ir vesela
patiešām paralēlā pasaule, kas notiek, kur šie jaunieši komunicē savā starpā, kur liela tīkla apakšā izveidota, tur tas ir apbrīnojami, kas tur notiek. Un tāpat šis te cilvēciņš, viņš savā kodolā ir viņš. Un tas, ar ko mēs ejam, tas ir sniegt viņu iespēju arī priekš sevis šo te, kas ir viņš, pacelt ārā un padzīvot tā kā sevī, padzīvot sevī būt viņam pašam. Ja, nu, tas tā kā būtu tas mūsu tāds mērķītis. Nezinu, vai par sarežģītu neizstāstīt. Nē, nē, ļoti labi, ļoti precīzi un, manuprāt, ļoti saprotami. Nu jā, pa lielam, nu tā galvenā doma ir tāda, ka lai nebūtu šī te izteikti milzīgā diskriminācija, kas notiek vispār sabiedrībā, nu kad mēs tiekam dalīti kaut kādās grupās, tiem, kuriem ir grūtības, mēs panākam pretī, palīdzam un šādam te nolūkam ir izveidoti vot šāds te projekts un Resilience centrs darbojās ar to un tātad šī te jauniešu, ielu jauniešu tāda dzīve, kultūru un palīdzēt viņiem kaut kā tikt uz priekšu. Bet nevis izdarīt lēmumus, kā tu teici, viņu vietā, bet palīdzēt viņiem nonākt pašiem pie šiem lēmumiem, secinājumiem, pie tā, ko viņi grib izdarīt. Tā kā dot šo iespēju. Nu, tas jau, piemēram, tas darbs arī uz ielas, viņš jau sākās diezgan pasen. Ja, un tad, šobrīd ir sasniegts tas brīdis, ka mums šo jauniešu starpā mums ir izveidojies savus atbalsta lokus. Kas patiešām teikt, ir jaunieši, kas mūsu atbalsta, kur mēs varam viņiem lūgt palīdzību, mēs varam jauniešiem lūgt palīdzību iegūt viņiem informāciju, kāds jaunietis ir pazudis ilgstoši mums no redzes loka, ja mēs varam ar kolēģiem doties pie šiem jauniešiem lūgt palīdzību, lūgt, lai viņi palīdz mums kādu atrast. Jo tas tīkls, tā paralēlā pasaule, kas slēpjas apakšā, viņi ir patiešām apbrīnojami. Viņi arī izstrādāta, atstrādāta, tur ir zināms, kura kompānija ir, kura kompānija, kurā kompānijā, kurš tusē, kurš atrodas, kurš rajons. Jaunieši savā starpā visu laiku ir nepārtrauktā komunikācija. Jā, viņiem ir absolūti savu pasauli. Un viņi tur visi zina viens par otru. Un, protams, šai paralēlajai pasaulē, diemžēl, ir arī šī te otra puse, kur arī pieminēja savā prezentācijā sākumā, ja, kur mums iezogās kaut kādas lietas, kas ir, nu, Nu, pēc dzirdētā un pēc sarunas ar tevi šobrīd es noteikti vairāk tam pievērsīšu uzmanību, bet, protams, ka nē, es domāju, ka neviens īsti neievēro cilvēki tomēr ir. Katra mums ir savas dzīves, savas ikdienas, kaut kādas lietas un darbības, un mēs ejam uz fokusējamies tomēr savu, bet... Hop. Nu jā, katrs fokusējamies uz savu, un tad es domāju, ka liela daļa, protams, šo te neievēro un nepamanu, bet... Nu, skaidrs, Kārli, paldies, paldies kolēģiem, paldies par to, ka uzņematies šo te darbu un gribat palīdzēt un esat pamanījuši un sadzirdējuši un izpratuši to, ka nu, ir šādas apakšējās paralēlās pasaules, kurām ir nepieciešama palīdzība varbūt no mūsu, no jūsu puses. Paldies, jā. Kārlis Medniegs. Jē. tā kā jālūdzu. Nu, un... Jā, nobeigumā var teikt, ir kādi jautājumi tieši par šo tēmu. Droši varat mums rakstīt arī čatā. Konferences beigās atbildēsim. Un varēšu atbildēt, ņemsim, saistībā ar ielu darbu. Pilnīgi droši. Tas ir man ļoti tūs, sirdī tūs laukstā teikt. Un iesim tālāk. Un, protams, tas jautājums arī, ko tikko runājot, es pacēlu, kādas ir tās jauniešu vajadzības pa lielam. Ja? Kas ir tas, kas viņiem trūkst, un vai mēs varam tās sajust un izprast. Un līdz ar to mēs laikam vēlētos jums, nevis vēlētos, bet mēs jums sniegsim iespēju aplūkot filmu. Filmu, kur ir veidojuši Dari 6 grupas jaunieši. Un filmas nosaukums ir Kas es esmu? Nu ko, es domāju, skatāmies. Кто ты? Я очень часто теряюсь, скажу так. Я очень много раз была потеряна. У меня было ощущение, как будто я просто на самом дне их уже быть не может.
Такое случается периодически. После попадания в кризисный центр, первый раз я чувствовал, что я один, что все, я больше тогда реально никому не нужен, раз я нахожусь в таком месте. Потом, да, я чувствовал себя много раз. Что-то между, мне кажется, потому что то я туда ухожу, то возвращаюсь в этот мир. На этот, я не знаю, ну, просто хочу, чтобы что-то произошло. Ну, не всегда плохое. Я верю в себя, но иногда я просто забываю, что могу поверить в себя и просто забиваюсь в угол. И жду, пока это все пройдет. Да, это проходит, но не сразу, а днями. Я не знаю, это, наверное, просто часто уже как привычка притворяюсь другим, чтобы понравиться. Я не знаю, для чего мне это. Ну просто, наверное, потому что мне нравится общение. Господи, я готов самопожертвоваться. Главное, чтобы типа получить общение или узнать, какой человек внутри. Потому что я не могу кому-то вот так, ну, типа, я не могу выговориться никому, типа, я сжат в себе. У меня нет такого человека, которому могу прям выговориться, прям все сказать. Прям сказать то, что не то, что я думаю о других, то, что просто выговориться и все, что у меня на душе, типа. Нету такого человека, ни одного. Да, но они не всегда понимают, поэтому я больше... Сама наедине с собой думаю о чем-то. Да, я боюсь иногда быть настоящим, потому что мне могут это реально не понять. Потому что я очень часто был один. Потому что я, даже если у меня были какие-то друзья, просто я с ними где-то когда-то встретился на улице и больше никогда не виделся. И все. И я просто сидел один дома, когда у меня даже животных не было. Мне кажется, уже как бы глубже и глубже в своем мирке. И просто... Не ухожу из него. Мне даже может быть одиноко вместе со своими друзьями. Потому что я очень много думаю. И мне важно, чтобы мне говорили что-то. Ну, хорошее, типа там. Ну, чтобы я просто знала об этом. Потому что я могу себя загнать очень сильно. Когда я не делаю ничего, я чувствую, что я, типа, просто существую. И ничего... Ну, скажем, не приношу в мир, не знаю. Но когда я что-то делаю, я чувствую, что я могу чего-то добиться и сделать, возможно, сделать лучшую жизнь других людей. Да. Мне очень важно, что обо мне думают другие, потому что как раз-таки из этой не особой уверенности у меня очень странное представление о себе и очень часто нереалистичное и обесценивающее. И поэтому мне важно, чтобы люди говорили со мной и иногда успокаивали. Ну или просто говорили, что мысли в моей голове — это не я. Я не доверяю людям до конца. Только... тем, который я чувствую, что он будет со мной. Такого еще не было. Я всегда думала, вот прям последние года два так... Я мечтала найти себя, потому что я не всегда понимаю, чего я хочу, и не всегда понимаю, делаю ли я что-то правильно.
Мне кажется, это главное, вот, найти себя. Я больше всего хочу научиться делать вещи так, как я хочу. Хочу просто принять себя и понять себя. Я надеюсь, что я останусь таким же ярким, как и сейчас. Ну, опять же, хочу быть уверенным в себе человеком. И тогда больше ничего не будет. Я не знаю, кем я буду через 20 лет. Я сейчас, может, стану садовником, может, не знаю. Посмотрим. Я не хочу гадать на будущее. Я хочу делать что-то сейчас, чтобы потом я мог стать кем-то. Я мечтаю о том, чтобы все у всех было хорошо. Полностью, вперёд, так сказать. Чтобы все люди были счастливы, чтобы не было людей, которые жили в бедности, чтобы не было людей, у которых плохие отношения с людьми в окружении или с родителями. Вот о чем я мечтаю. Я бы хотела изменить людей, чтобы они были добрее по отношению друг к другу, чтобы не было этой агрессии, которая непонятно откуда исходит, чтобы не было моббинга и буллинга в кругу общения человека, чтобы люди не подвергались насилию как и моральному, так и физическому. Да, я бы хотел бы изменить в этом мире, чтобы меньше стало насилия и изнасилования. Что не ты просто купишь и слова терпишь, и потом, когда разозлишься, ты просто молчишь и просто избиваешь. Потом выгоняешь из дома, такие проблемы. Не, на самом деле творчество для меня такая вещь, которую каждый человек по-разному ощущает, чувствует. Потому что та же музыка, кто-то может ее воспринимать как что-то, ну, даже если там веселое звучит или грустное, каждый человек что-то свое представляет. Или что-то с этим связанное может быть. Ну, короче, мне кажется, что творчество — это что-то, ну, даже личное, можно сказать. Но не всегда на показ. Я считаю, что искусство — это жизнь. И с одной стороны, искусство, оно бессмысленно, потому что, в принципе, человек мог бы так, по идее, прожить и без искусства. Но думаю, что не я. Я бы хотела получить ответ на вопрос, как правильно жить. Потому что на самом-то деле ни один из людей, или хотя бы почти никто не знает ответ на этот вопрос. И каждый думает о нем по-своему, но конкретного ответа ни один человек, вот прям хорошего, чтобы рассказать об этом другим, не нашел. Кажется, это в какой-то мере поможет в существовании, так сказать, на этой земле людям, которые окончательно потеряны. Люблю я людей за то, что у них получилось стать ближе ко мне. У них получилось заключить нормальное общение со мной и доверие. Потому что это не каждому человеку удается, это довольно-таки сложно. За это я их люблю, за то, что они меня не бросают в трудный момент. Если человек ценит тебя, то он останется с тобой.
А если нет, то пускай идет своей дорогой. Я ценю в людях то, когда они могут опознать свои и чужие чувства. И я ценю в людях то, что то, когда они могут уйти. Не обязательно навсегда или что-то такое очень серьезное, а просто когда они могут понять, что сейчас или им, или тебе лучше побыть одному, и они могут просто уйти и не делать ситуацию хуже, или не давить просто на то, что есть. Я бы сказал, я скажу, что моя самая жизненная главная ценность — это мои единомышленники. Люди, которые могут тебя понять и одновременно поддержать, и которые абсолютно не будут дискриминировать тебя. И даже когда ты творишь какую-то хрень, они забудут это. Наверное, поддержка от близких, от друзей. То есть, когда они рядом, я чувствую себя более такой живой, счастливой. Хочу помочь другим. Хочу помочь им выкрутиться. Если они этого хотят, но не могут. Но я считаю, что выход на, спасти всех всегда есть. Потому что я иногда вижу, что человеку нужна поддержка. И я готов ее оказать. Что для меня счастье? У меня понятие, как счастье, для меня не совсем существует. Но существует, для меня существуют хорошие моменты, но для меня счастье не совсем реально. Ну, как это сказать? Для меня это чувство не совсем реалистично в моей жизни. Но я могу сказать, что у меня есть хорошие моменты. Я бы сказала, для меня счастье делать других людей счастливыми, но мне кажется, счастье — это борьба с собой, потому что когда ты что-то делаешь ради себя, ты становишься счастливым, и тем же ты делаешь других людей счастливыми. Ну, так всегда работает. Счастье — это просто ощущение, которое ты чувствуешь длительное время. То есть это как скорее состояние даже человека, а не чувство. Это в основном даже не то чтобы веселье или что-то такое, это просто состояние, когда ты не хочешь сброситься с крыши, а наоборот хочешь жить и хочешь продолжать свою жизнь, пережить какие-то классные моменты и быть весь в этом. Когда мне мама сказала то, что я профессиональный вообще футболист, когда у меня все получится, когда мама говорит то, что она мною гордится, вот это вот те моменты, когда мама вообще говорит мне что-то приятное, и это прям, ну, то, что у меня получается, я верю в это. Для меня счастье — это быть живой. И для меня счастье — это возможность видеть, слышать, говорить, творить, просто существовать и созерцать, и чувствовать. Кто ты?
Я человек. Я участник Дали программы, вторую часть. Я человек. Так я не знаю, кто я. Я бы себя описала бы как человека, который вылез из какого-то дна своим творчеством. Я человек, я живое существо, и я... Да, я одно что-то, одно из всего нашего общества. Я ресурс, я энергия, я человек, я сестра, я дочь, я ученик, и я просто тот, кто старается выжить. Nu, ko filmiņa mums ir noslēgusies, un ar mums šeit uz vietas arī ir šīs filmas dalībnieki, jā, Daša un Nastja, sveiki, meitenes. Tā, drīkst arī. meitenes, jautājums jums uzreiz, tātad, kādas vispār bija sajūtas stāvēt kameras priekšā un runāt par kaut ko tik veseliski spēcīgu? Un pārdzīvojumam pilnām tādām emocijām, kas jūsos tajos momentos pārņem. Nu, tieši stāvēt un runāt atklāti. Kameras priekšā nebija grūti. Bija grūti vēlāk skatīties to filmu un arī sākumā iesaistīties procesā. Mm-hmm. Tā kā es saku krieviski. Поначалу мне было очень некомфортно. Ну, типа, открываться и говорить что-то на камеру. Потом... Как-то это разговорилось, и, короче, круто было. Labi, paldies, Kārli. Nu, jā. Tagad šodien, kura reize jau šī bija redzot šo filmu? Nu, mēs īsti pašlaik pieskatījāmies to, bet tieši es skatījos viņu. Nu, sadāk šī bija trešā reize. Arī trešā reize. Kā jums ir? Filmu redzot arī vairāk un vairāk, vai jums pašām arī mainās vēl kaut kādas sajūtas par viņu? Vai nav tā sajūta, ka ai, tu vajadzēja pateikt to klāt, vai arī ai, šito varbūt nevajadzēja teikt? Kaut kā domas baigi nemainās doma vien un tāpat no pirmās filmas noskatīšanās, ka es tur izskatos cilvēks no meža izlīdzes. Tā arī bija. Lielāko daļu, kad mani filmēja, tas bija vienkārši laiks, kad es atbraucu uz vienu dienu no meža un atpakaļ. Un vienīgais, kas man besīja šīs filmas laikā, kam arī skatījos tieši savus gabalus, kas nevarēja normāli neko pateikt. Man visu laiku bija tie vārdu parazīti. Когда я первый раз посмотрела этот фильм, мне ужасно не нравилось, как я там выгляжу, и когда я смотрю его еще. Ну, это уже начинает надоедать. И, типа, наверное, если бы сейчас можно было бы что-то поменять, я бы сказала и ответила бы на вопросы по-другому. Комментарс no manas puses, meitenes, gribēju pateikt, ka tas, ko jūs izdarījāt, ir liels, spēcīgs, apsveicams, skaists darbs, milzīgs ieguldījums no jums. Arī man ir sava pagātne apakšā un ļoti daudz ir runāts, un es zinu, ko tas prasa, kādas tās ir emocijas, cik reizēm tas ir grūti runāt tajā brīdī un pēc tam redzēt un pārdzīvot atkal šīs emocijas, kas mūsos ir. Tā kā, tas ir tiešām liels apsveicams darbs, tā kā paldies jums. Zoom aplausiņa arī, es domāju, meitenes ir pelnījuši no visiem, kas piedalās arī konferencē. Tā kā vēlreiz paldies, meitenes. Jā, redzam, čatu sadaļā mums ir sirsniņas un arī aplausi parādās. Ļoti jauki.
Tā kā jā, fantastiska filma, bez vārdiem. Tā kā, nu, cilvēkiem arī ļoti patīk jūsu veikums. Nu ko? Laikam jāsaka tā, ka patiesībā mēs virzamies uz nobeigumu lēnā garā. Pulkstens ir 19.05. Un mums jau bija, pēc idejas bija 19. Jābeidz šī konference. Un varbūt, kamēr meitenes ir uz vietas, vēl ar mums kopā, es vēl gribēju pavaicāt meitenes jautājumus, ko mēs ik pa laikam mēdzam uzdot kādam cilvēkam. Vai jūs šobrīd, ja jums šobrīd uzdod jautājumu, kas ir jūsu dzīves spēks? Kā jums šobrīd šķiet? Nu, es vēl joprojām īsti nesapratu, teiksim, tā īsto definīciju, kas vispār ir dzīves spēks kā vārds. Bet... kas ir tas, kas tev virza uz priekšu dzīvē? Tas, kas man pašlaik virza uz priekšu. Tas īstenībā ir Resilience centrs. Kā tāds, jo nometņu dēļ un tā tālāk es ļoti stipri izmainījos. Un tas tiešām man virza tālāk. Tas man palīdz. Man arī palīdz Dari Seši, Resilience centrs. Vot. Viņa ir tu prēm vpirot. Тянет, я это чувствую. Окей. Okay. Pats sajūtos garīs neērtais brīdis tāds, bet paldies jums, meitenes, liels. Nu jā, nu, secinājumi kādi, Denis, tev pēc šīs dienas, pēc šīs konferences. Droši, starp citu, jā, varat uzdot arī jautājumus vēl pagaidām čata sadaļā, jo mēs virzamies uz nobeigumu, ka bērni mēs vēl esam šeit jūs priekšā, droši vaicājat, jo jau tuvākajā brīdī mēs arī slēgsimies nost. Secinājumi, nu, ļoti vispār diena tāda, man ir ļoti spraiga diena izvērtās jau no paša rīta un atbraucot šeit vēl kaut kādas tehniskās kļūmītes. Vienā momentā jau likās, ka konferences nenotiks un man ir prieks, ka tas tā nebija un konferences notika, jo prezentācijas, sarunas tātad, un stāsti ir ļoti, ļoti vērtīgi. Es noteikti vēlreiz gribēšu noskatīties filmu, tā kā, manuprāt, jā, tie arī ir īsti atslēgvārdi. Ļoti, ļoti vērtīga konference šī bija. Tā kā, tas ir mans secinājums. Paldies visiem, kas piedalījās. Paldies meitenēm jums, visiem, kas bija filmā un kas nav šeit. Un paldies tev, Kārli. Jā. Jautājums tev. Man liekas, šo es tev pajautāju arī uzreiz pa lietu. Tavs dzīves spēks. Kas ir tavs dzīves spēks? Mans dzīves spēks laikam ir ticība, un šī gadījumā tā ir ticība tam, ka es atrodos uz šīs zemes, lai paveiktu kaut ko, teiksim, tā labu, un lai sniegtu no sevis kaut ko labu sabiedrībai un pasaulē kopumā. Tas ir tas mans. Es ticu tam, ka tas tā ir, un tas arī ir tas, kas man dzen uz priekšu. Un tagad, Denis, nemaz nedomā, ka tu izmaksi no šī jautājuma, jo tu viņu paprasīji man, tu arī viņu dzirdēsi no manis sev. Kas priekš tevis, Denis, ir tavs dzīves spēks? Jo pagājušajā gadā tu arī atbildēji, vai šogad tu teiksi to pašu? Jā, vot, tas ir tas, ko es tieši gribēju iestarpināt, ka mans dzīves spēks, šī te atbilde šim jautājumam rodas no šīm brīžu sajūtām. Es domāju, ka tas dzīves spēks, viņš arī periodiski mainās. Es noteikti neatceros, ko es jau atbildēju pirms gada, bet tas, kas man, tā sajūtas, kas man šobrīd pārņem, tātad es piekritīšu tev, ka tā noteikti ir kaut kāda tava misija, ko tu šeit pildi nonākot uz zemes virsū, tu pildi kaut kādu misiju, iedvesmo palīdzi cilvēkiem, ej pretī kaut kādiem sapņiem un mērķiem, iesaisti apkārtējos sev un kaut kā dzen arī viņus uz priekšu. Un tas dzīves spēks man, lai es varētu pildīt šo misiju un eksistēt, ir, protams, visi mani tuvinieki. Tuvinieki, kas varbūt ir aizgājuši un kas vēl ir šeit visi, kuriem es esmu devis solījumu, kad es pildīšu šo misiju, iešu uz priekšu un sasniegšu dzīvē lietas, lai varu palīdzēt arī apkārtējiem. Tā kā tas ir mans dzīves spēks, tā es atbildēšu tagad. Nu, jā. Ok, ļoti skaisti. Ļoti labi. Paldies tev. Paldies, Denis. Tā kā jā. Paldies, meitenes, ka jūs arī mums pieslēdzāties. Paldies, ka jūs atbildējāt uz mūsu jautājumiem. Laiks ir nepielūdzams, un mums viņš ir šī vakarā jau nonācis. Esmu nonākuši, teiksim, tā pie tā slēgšanās brīža.
lai mēs pārtrauktu šo konferencīti. Un liels paldies visiem, kas bija pieslēgušies. Es ticu tam, ka es čatu sadaļā neredzu daudz jautājumus. Es ticu tam, ka vienkārši visas atbildes ir saņemtas sev. Tas, lai arī mums paliek. Šī konference tika īstenota Sabiedrības integrācijas fonda finansētā projekta ģimenes dzīves spēka stiprināšana ietvaros. Un tad jau jāsaka paldies visiem. Paldies arī Jānim, kurš šeit kameras mums sēž otrā pusē un slapi pieri pirmās 15 minūtes cīnījās, lai dabūtu mums klāt skaņu un skaņu bildi un visu vienā. Un tas tehniskās lietas pie Jāņa. Jā, mēs pie Jāņa. Un paldies jums par pieslēgšanos, paldies par atbalstu un tad jau tiekamies kādā citā dzīves spēku kvartālā. Paldies. Atā visiem. Jā. Čau.